Īstenojot divus Latvijas-Lietuvas pārobežu projektus, Viesītes novada pašvaldība rekonstruējusi četras ēkas, kur kādreiz bija Šaušliežu dzelzceļa depo, tagad iekārtots muzejs sēliem, kura divās telpās atrodas kokapstrādes un tekstildarbnīcas. Dzelzceļa remonta strādnieku vietā terosās novada amatnieki. Visas šīs ēkas, kur mēs esam, ir Šaušliežu dzelzceļa depo ēkas. Un tieši šajā ēkā kādreiz bija Šaušliežu dzelzceļa depo noliktava. Tādēļ šajā ēkā ir ļoti daudz durvis, jo te bija tādas daudzi mazi kambarīši, bet tagad ir viņa izveidota kā viena plaša telpa, kur gan var ievietot stelles, gan darba galdus rokdarbniekiem. Rokdarbnieču biedrības Zīle dibināta pirms 4 gadiem. Šogadu laikā mainījies gan dalībnieku skaits, gan atrašanās vieta, bet ideja palikusi nemainīga – parādīt citiem un pārdot savus rokdarbus. Jau gadu biedrība ir jaunās telpās, kuras ir daudz plašākas un mājīgākas par iepriekšējām. Jaunās telpas ir ļoti skaistas, gaišas, ērti šeit ir darboties, visus darbiņus mēs varam izstādīt, kad brauc ekskursanti, viņi var ļoti labi piekļūt klāt un visu apskatīt un novērtēt mūsu darbu un ir arī, kur pašām darboties. Ļoti patīk, man ir sevišķi. Ja es strādāju depo par virpotāju kādreiz un tieši mums te bija noliktava depo. Un tagad pazīstamas telpas. Viesītes rokdarbnieces katru trešdienu var sastapt muzejā, kur viņas rāda savas amatu prasmes – aušanu, adīšanu, tamborēšanu un tapošanu. Viņas ne tikai apmainās ar idejām, bet māca arī citus. Sievas atzīst, ka bez rokdarbiem nevar pavadīt ne dienu. Tā ir tā kā slimība, bet tas nevar iztikt. Ja es dienā nepaņemu kaut ko rokās, tad jau, liekas, es ļoti slikti jūtos. Bez tā vienkārši nevar vairs. Cik mājās esu viena tagad, bērni projām, vīrs miris. Viena pati, ar ko aizraušos, no ar stellēm. Apnīk stelle sēžos pie adīšanas, apnīk adīšana atpakaļ pie stellēm. Tā klejoju no viena darba pie otra. Biedrība sadarbojas ar citu pagastu rokdarbniecēm un piedalās gada tirgos, kur iedzīvotāji var iegādāties pašu rokām darinātus darbus. Tās galvenais mērķis ir saglabāt un nodot kultūrvēsturisko mantojumu nākamajām paaudzēm. Es jau ļoti ceru, ka saglabāsies un ļoti gribētos, lai saglabātos, jo tomēr tā ir vērtība. Un mēs jau arī šeit pētam sēļu rakstus no muzeju fondiem caur datoru un grāmatām un cenšamies arī izadīt. Un tieši arī to, kas mums ir sēlijas krāsas, sēlijas rakstus, un gribētos jau arī, lai tiem nodot tālāk. Viesītes rokdarbniecēm šī nodarbe ir kļūst ne tikai par vaļasprieku, bet arī par dzīves neatņemamu sastāvdaļu.